saulei dzīvotams, viņu sauli daudzināja. Šai saulei dzīvotams, viņu sauli daudzināja, viņu sauli daudzināja. Šī saulīte ciemoties tā visam imūžiņam. Šī saulīte ciemoties. Svarīgākajām vēstīm, kas ir saistīta ar to, ka šajā saulē mēs esam īsu brīdi un viņā saulē mēs esam vispārējo mūžu. Un līdz ar to arī tā attieksme pret visu to ir atbilstoša cieņu, godu, rituālu, mūsu rituālu gadskārtā tieši šajā laikā. Ja teica, ka kaut kā, lai arī tas veļu laiks tā formāli skaitās no tātad rudens vienādībām mārtiņam apmēram, bet tieši kaut kur pēdējās nedēļas, pāris nedēļu laikā es ļoti izjūtu to, kā visa pasaule, no mūsu apkārtējā, mūsu pasaule grimst iegrimst šajā pasaules kalda apakšējā daļā. Mēs līdz ar viņu kopā. Tas ir saistīts gan ar to tumsas daudzumu, kas mums ir apkārt, gan ar to, kā visa dzīvā daba jau ir beigusi savu faktiski eksistenci, un viņa arī visa galu galā nonāk uz zemes, gan koku lapas, gan zāle, gan ziedi, un viss nonāk zemē, un pēc tam arī pārvēršas par zemi. Un šīs ir tādas mūžīgā ritējuma lietas, kurās mēs piedalāmies. Mēs neesam no viņām atrauti. Un līdz ar to, ja mēs piedalāmies šajā ritējumā ar pilnu savu apziņu, kā jūs jau minēju, ar šo attieksmi īpašo, tad mums nav no kā jābaidās, mēs vienkārši uztveram to, kā pašsaprotam lietu. Un šīs visas dziesmas, ko mēs dziedājām iepriekš, tās visas vairāk vai mazāk vienmēr saistītas ar bērēm, ar bedīgu laiku, kas arī katram no mums ir neizskaidrot priekšā stāvošs piedzīvojums. Un tādējādi mēs arī apliecinam, vai varbūt pat, zinām, mērā smeļam spēku. Un varbūt es jau atkārtošos katru reizi šajos te veļu laika rituālos dievainēs. Gribās aizvien atkārtot to, ka šajā laikā mēs sajūtam kopību ar saviem tuviniekiem, kas jau viņā saulē. Citam, ja ir tēvs, citam vēl kāds tuvinieks, tāds tēvs ar tās mātas pārsvarā iepriekšējās paaudzes. Un šis ir tas brīdis, kad mēs vairāk kā jebkurā citā gadskārtā esam kopā ar viņiem. Lai gan visos nozīmīgos godos visa dzimtē kopā, gan dzīvie, gan tie, kas citā saulē, un tas arī stiprina mums visus. Un nebūt visas tautas pasaulē vienādi, bet to neattiec. Bet latvieši ir vieni no tiem, kam šis senču godāšana ir svarīga.
visiem, kas ir kopā šajā reizē ar mums, šajā vakarā. Protams, paldies grāmatas dalībniekiem, kas gatavojās tam visam. Sagaidīju šo brīdi un arī visiem, kas ir klāt kopā ar mums. Un lai spēks un iedvesme no šīs kopā būšanas ir jums turpmākajam posmam, bet es arī gribu noteikti aicināt arī katram savās mājās personīgi, savās ģimenēs vai plašās dzimtās atrast tomēr kādu vakaru, kādu brīdi. Es aicinātu visus kopā uzklāt svētku galvu, iedegt kādu sveci, nolikt, salikt no visa tā, kas tā galda ir no tās ražas, un atstāt kādā sev svarīgajā vietā, zināmā, arī viņsaules iemītniekiem, un pavadīt šo vakaru tā, teikt, dievi, tāpēc tā ir dievaini, es esmu dievainiem, pavadīt šo vakaru dievi. Un no tā iegūst visi, gan arī gan jauni, un jauniem tas ir īpaši svarīgi. Ja viņi tādus brīžus paņems līdzēji savā dzīvē, un mēs tev kādu laiku šeit pastāvēsim uzreiz. Atvēlēju par mani garu runāšanu. Es vēl gribētu kādu dziesmu nodziedāt kopā, un tad mēs izdarīsim tieši tāpat. Mums ir jau tā tradicionāla vieta, kur mēs aiznesam dienestu. Un mēs to izdarīsim, bet pirms tam nodziedāsim vēl kādu dziesmu. Tā arī viena no vedību dziesmām, bet kurā arī teiks, ir pietiekami. Un droši vien tad dziedāsim par ozolu, jo tur divi varianti, kā var dziedāt, gan par lielu vai par ozolu.